Aicinu visus lēnām tuvoties šeit, nebaidīties no manis, jo es baidos no jums. Es skatos, tev nav bail. Lūdzu. Droši, te jūs redzat, šis ir neatkārtojamais, vienīgais visu laiku labākais pasaulē. Mīms. Pērkot jebkuru citu grāmatu, varat iegūt atlaidi 20% apmērā, lai dotos kur? Uz vienu no labākajiem cirkiem pasaulē.